Ļoti kocīta šortā. First blood. Headshot. Jā, viens ir B. Triple kill. B. Aiztais mutī. Es tak nezinu, bļaģi. Aizpisies. Visi rauni viens suka ir B, bļaģi. Aizpisies. Zin kā besī. O jā! O jē! Fuck you. Vecīte vaims ir 100%. Dominate! Kas klusinātājs bija? Skrienočs var trāpīt, es to ziet nevar trāpīt. Raskaži. Demps, mutri. Perfect! Tāds krišķi. Eusi!